PS, PMS. Esat dzirdējuši šādu grupu? Ja ne, tad ļoti labi. Šodien būs iespēja uzzināt kaut ko jaunu. Lai gan es esmu droši, ka ar jaunu ansambļu dalībniecēm atsevišķi jūs varētu būt pazīstami. Būtu dzirdējuši viņas, pat ja domājat, ka neesat dzirdējuši. Jā, trīs mūziķes – Evija Vēbere, Kristīna Pāže un Elīna Silova, apvienojot katru savu īpašo muzikālo ropekstu, ir izveidojušas grupu PS, PMS, un klajā nācis arī viņu pirmais veikums – singls un videoklips Saisti. Evija, Kristīna un Elīna šorīt arī pie mums studijā. Labrīt, Meta! Labrīt. Labrīt! Kas par pieteikumu? Paldies! Kādu mākslinieku tā. Vai jūs gājāt uz šo jau ilgstošu un apzināti, vai tas bija tas klikšķa faktors? Oh! Uz šo projektu? Jā, jā, uz PSPMS. Šis projekts bija mans pirmais impulss pagājušā gada nogalē. Man šķiet, ka es ļoti mīlu šīs divas sievietes. Mēs esam draudzenes. Mēs esam ļoti labas draudzenes, un man šķiet, ka mūs vieno kaut kas vairāk par tikai šo faktu, ka mēs esam draudzenes, un mēs varētu arī kopā kaut ko radīt. Un tad mēs satikāmies novembrī, ja nemaldos, uzspēlējām. Bija momentāls klikšķis, kā tu saki, bija tas klikšķis. Bija arī tas klikšķa moments. Bija arī tas klikšķa moments uzreiz, un mums arī tas redzējums un tas emocionālais stāvoklis katru reizi ir tik pazīstams un tāds līdzīgs, ka tur vienkārši tur viss strādāja. Un tā mēs sākām spēlēt, un tagad regulāri tiekamies un radam mūziku kopā. Ko jūs līdz šim jau esat viena no otras varbūt aizguvušas vai pamācījušās vai nevilšas pamācījušas viena otrai? Nu, man liekas tieši tā iedvesma, kā Kristīna vienreiz teica, ka tā iedvesma ir tā, ka tu redzi otrā arī tās savas šaubas un savu nepārliecinātību, un tad ir tādas spēcīgas dāmas, kuras tu es absolūti arī cienu un mīlu, un es redzu, ka viņas tā kā cīnās ar tām pašām lietām, ar kurām es, un tas tā kā tik ļoti, ļoti iedvesmo, kaut kā mēs varam vienu otru padot roku un izvilkt ārā no tās bedras, kad mēs tur esam nonākušas bišķiņ tādā šaubu mākonī. Elīna, varbūt kaut kas arī vēl piebilst? Jā, es domāju, ka es pilnībā piekritīšu dāmām šajā ziņā, ka mēs esam tik ļoti līdzīgas, par ko man bija arī tāds liels atklājums, kad mēs satikāmies arī spēlēt. Viss momentāli saslēdzās muzikāli, kaut gan mēs katrai laikam radām citādāku mūziku, bet kaut kā kopā tas gan klikšķi, gan faktors, kā jūs nu pat minējāt, gan arī tas zemapziņā jau sen bija tāds audzis. Un jā. Jā, piedod. Es domāju, kāpēc tomēr lēmums kopā, jo tāda spēcīga magnēti, tā līdzībās ar fiziku, domājot, ja viņi bišķi tālāk ir, tad pa vidu tur var elektrību ražot. Lai tas ir sprādziens. Ja salīp kopā, tad vairs tālāk. Saliek un ir sprādziens. Skaidrs, ka katra individuāli mēs arī radam mūziku. Trietā mēs varam radīt kaut ko mega tā kā episku priekš mums pašām un kaut ko jaunu. Man laikam vienkārši bija ilgas pēc draudzenēm, pēc jauna skaista trio, pēc kaut kā pēc svaiga gaisa. Bet spridzināt nevar visu laiku, tad tas varētu būt tādām atsevišķām svētku reizēm, putukrējums, ne? Vai kā jūs tur ražošanas procesu, es atvainojos, ka es vulgarizēju mākslu, nevar tā ražošanas procesu. Ražošanas procesu iedarbināt, tomēr varbūt tādā spēcīgā triumvirātā nevar tur vai tā laikā. Nevar spridzināt visu laiku, bet tā sajūta ir tāda, ka tā kā mēs satiekamies pirmā reize, ka mēs satikāmies un spēlējām kopā. Es atklāšos, es nemelošu, kāda bija pirmā sajūta. Mēs satikāmies, mēs sākām spēlēt, un pirmais, kas iznāca no manas mutes, bija, ak, Dievs, šis ir pilnīgs seks. Jā, tādēļ. Tā mūzika, tā skaņa, tas, vai ne? Es atvainojos šajā rītā, piedodot nelielu asumu, bet tāda bija tā pirmā sajūta. Tāda bija tā pirmā sajūta. Kopdarbs nosaukums Saisti. Mēs arī paskatīsimies klipu. Tas ir ar to, ka tas ir iezīmēts arī ar šo vizuālo dimensiju. Kas ir tā noskaņa vai tā vēsts, kas te laužas cauri? Es saprotu, tas tāds vieglais īsti nav gabaliņš. Jā, tur tā. Jā, viegli gluži nav. Tas ir par to sasaisti divu cilvēku starpā, kā pamatā ir spēcīga mīlestība, sapratne, draudzība. Iespējams, ilgi gadi kopā, bet tie cilvēki jūtas vientuļi. Viņi viens otru moca, smok nost tajās attiecībās, bet tāpat laikā tur ir tas gaišums, kas tur to balans, un jā, tas par tādu atkarību, mīlestību, jā.
Nu ko, varbūt mums ir pienācis brīdis, šobrīd esam ievadījuši arī paskatīties šo jauno video, tad lūgtumu palūkosim. Mistificējoši, dveseliski, elektrizējoši, nezinu, kādus vēl epitētus piemeklēt. Baigi, labi. Mēs tik labi neizdomājām. Tas nebija uzrakstīts. Jā, likās citāts. Tas arī jums bija atsevišķis, noteikti vēl brainstorms par to, kā... Piedzīvojums par klipu, jā. Kā klipu veidot? Jā, jā. Mēs zinājām, liekam, ar ko mēs vēlamies sadarboties. Un tad kaut kā to sajūtu, ar to sajūtu mēs atradām... Nonācām pie šitā. Nebija tā, ka mēs sēdējām, izdomājām, oh, būs plēves, un tad mēs tagad kādam sakam. Bet tas vairāk bija tāds, no tās idejas izauga, apauga tas viss ar visu. Īstumā, jā, mēs esam diezgan šitojos pāris mēnešos, es ārkārtīgi lepojos ar mums. Mēs esam tiešām nenormāli daudz izdarījuši, un tā kā nenormāli daudz, kas ir izkristalizējies. Un kaut kā, protams, nav tā, ka visu laiku viss ir ārkārtīgi viegli, jo tā nav dzīve, tad ir jābūt tai pretestībai. Bet kaut kādā veidā tam tieši tas, kas ir svarīgi, tas ir kaut kā ļoti viegli, un mēs visu laiku par to priecājamies. Šausmīgi īsi, mums laika nav, es nepajautāju, PS, PMS, ko tas nozīmē? Galvenais jautājums. Tas nozīmē, tā ir mūsu sajūta. Jā. Tas ietver gan to, par ko es pirmīt minēju. Tur šifras ir kaut gan to sajūtu. Šifras tur ir ļoti daudz. Tur ir ļoti daudz. Tas ietver visu mūsu emocionālo stāvokli. Tā ir atsevišķi gan labās dienās, gan jā, tas ir ļoti garš stāsts. Bet ko es vēl nepiemetināju, ļoti svarīgi pateikt paldies Tomam Harjo, kurš režisēja šo brīnišķīgo klipu, un Janai Jacukai, kas ir koncepta un horeogrāfijas autore, un Aleksandram Okunovam, kas nofilmē to visu. Un paldies arī jums šorīt, kad atnācāt.
paldies jums. Paldies iepazīt jūs jaunā kapacitātē. Jā, paldies. Kristīna Pāža, Evija Vēbere, Elīna Silova, paldies.